Ar viņu vārdu, lai, kā Dieva vārdā rakstīts, ir vērst savus domas, savu prātu uz to, kas labs, tīkams, svēts, kas nāk no Dieva. Un vislabākais piemērs, ko mēs varam, jebkādu, ko mēs varam skatīties, raudzīties, tas ir Jēzus Kristus, kurš ir radījis savu dzīvi, un tā ir galvenā vēsts, vispār caur visam Dieva vārdam, jo vecajā derībā Dievs runāja caur praviešiem un vēstīja par to, ka šāds glābējs būs. Un caur šo glābēju visas tautas ir svētītas. Viss, kas piesauc Jēzu, var iet mūžīgajā dzīvībā. Amen! Un vienkārši Jāņa evaņģēlijā 17. Nodaļā ir tāda vieta, vienkārši es viņu nolasīšu, es domāju, ka kad Dievs, lai uzrunā Dievs arī tevi caur šiem vārdiem. Tā ir lūkšana, ko Jēzus lūdz, pirms viņš sagūst, pirms viņš ved pie Pilāta, un tālāk notiek visu šī tiesāšana un apsūdzēšana, un beigās tātad šī šaustīšana un beigās krustāsišana. Tā ir vēsts par Dieva žēlastību, kad no paša sākuma jau, kad cilvēki sagrēkoja, lai cilvēki varētu būt kaut kādās attiecībās, jo Dievs ir svēts, un tā Dievs ir radījis, kad ar asinīm šī grēki varbūt kaut kādam upurim ir jāuzņemās tas sots, jo šī nāva, kas ir grēka alga. Un tā galvenā vēsts ir par Jēzu, par viņu kā Dievu dēlu. Un šeit ir šī lūkšana, ko Jēzus lūdz. Un no pirmā panta ir 17. Nodaļā. Šeit ir nosaukums augstā priestera lūkšana. Un tā Jēzus runāja un savas acis uz debesīm pacēlis. Varbūt sāksim nedaudz ātrāk arī 16. Nodaļā. Arī jums tagad ir skumjas, gadās mums dzīvē, ka ir skumjas, 16. nodaļā, 22. pāns. Bet es jūs atkal redzēšu, tad jūsu sirdis priecāsies, un neviens šo prieku jums neatņems. Un tanī dienā jūs mani vairs nejautāsit, patiesi, patiesi es jums saku, ja jūs tēvam, ko lūksit, viņš jums to dos manā vārdā. Viņš dos arī šajā vārdā, viņš dos tev saprast lietas, kad tu lasīs. Un līdz šim jūs neko neesat lūguši manā vārdā. Lūdziet, arī kad viņš teica lūdziet to manā vārdā, kad mēs lūdzam, mēs sakam Jēzus Kristus vārdā. Un lūdziet, tad jūs dabūsit, ka jūsu prieks būs pilnīgs. Egils liecināja, ka prieks atjaunojas, kad Dievu vārdu tu dzirdi un kad Dievu vārds tev uzmundrina, Dievs vārds tev ir par svētību, Dievu vārds tev paceļ. Tālāk, ja es saku, to es jums līdzībās, tātad šajā brīdī vēl nebija lūguši cilvēki par šiem mācekļiem. Viņš saka, jūs lūksiet manā vārdā. Līdz šim jūs neko neesat lūguši manā vārdā. Lūdziet, tad jūs dabūsiet, ka jūsu prieks būs pilnīgs. Tad, kad tu saņem atbildi uz savu lūkšanu, es ticu, ka tu priecājies. Jēzus saka, es vairs nerunāšu uz jums līdzībās, bet tieši stāstīšu par tēvu. Tanī dienā jūs lūksit manā vārdā, un es nesaku, ka es aizlūkšu tēvu priekšā par jums. Tātad, Jēzus saka, viņš ir mūsu aizstāvs tēvu priekšā. Viņš saka, es esmu nomirs par šiem cilvēkiem. Bet ir tas laiks, ka mēs paši varam lūgt. Ir tas laiks, ka mēs paši varam saukt uz viņu. Un Jēzus pats saka, jā, es nesaku, ka es aizlūkšu par jums, bet jūs paši lūksiet manā vārdā, un tas jums notiks. Viss, ko jūs lūksiet, viss jūs dabūsiet.
Aleluja. Un tālāk Jēzus, viņš lūdz šo lūkšanu pirms atnāk Jūda un viņu nodod un Jēzu apcietina. Tad Jēzus runāja un savas acis uz debesīm pacēla sacīja, Tēvs, mana stunda ir nākusi, apskaidro savu dēlu, lai dēls apskaidro tevi. Itin, kā tu viņam esi devis varu pār visu miesu, lai viņš visiem, ko tu viņam esi devis, dotu mūžīgo dzīvību. Es ticu, ka ja mēs esam šodien šeit, kad Dievs ir mūsu devis Jēzumu, un caur Jēzu mēs esam atnākuši, un mēs varam, mums ir bijuši šī žēlstība iemantot mūžīgo dzīvību, tāpēc, kad Tēvs ir devis, neviens nenāk pie Jēzus kā vien caur Tēvu, un neviens nenāk pie Tēvu kā caur dēlu. Tas ir vienīgais ceļš patiesība un dzīvība caur Jēzu Kristu, un tieši tāpēc mēs esam šeit. Bet šī ir mūžīgā dzīvība. Kas ir mūžīgā dzīvība? Ka viņi atzīst tevi vienīgo patieso Dievu un to, ko tu esi sūtījis Jēzu Kristu. Lūk, tā ir mūžīgā dzīvība. Tad, kad mēs atzīstam Jēzu, tad tā ir mūžīgā dzīvība. Es tevi esmu paaugstinājis virs zemes, pabeigdams to darbu, ko darīt tu man esi uzdevis. Un tagad apskaidro tu mani Tēvs ar to skaidrību, kas man bija pie tevis pirms pasaule bija. Es tavu vārdu esmu darījis zinām cilvēkiem, ko tu man no pasaules esi devis. Tavi tie bija, un man tu viņus devi, un tavus vārdus tie ir turējuši. Tagad viņi ir atzinuši, ka viss, ko tu man esi devis, ir no tevis, jo tos vārdus, ko tu man devi, es esmu devis viņiem. Un viņi tos uzņēmuši un patiesi atzinuši, ka es esmu nācis no tevis un ticējuši, ka tu mani esi sūtījis. Tātad tā ir šī mūžīgā dzīvība, ka mēs atzīstam. Un tālāk viņš saka, es lūdzu par viņiem. Es nelūdzu par pasauli, bet par tiem, ko tu man esi devis. Jo viņi ir tavi. Un viss, kas ir mans, ir tavs, un kas ir tavs, ir mans. Un es esmu apskaidrots viņos. Un vairs neesmu pasaulē, bet viņi ir pasaulē. Un es eju pie tevis, svētais tēvs, uzturi to savā vārdā, ko tu man esi devis, lai viņi ir viens itin kā mēs. Tātad arī Jēzus lūdzu, es ticu, ka viņš redzēja arī manu un tevi, viņš teica, uzturi tos savā vārdā. Un kā mēs uzturamies Dievu vārdā? Mēs atnākam šeit kopā, mēs dzirdam Dievu vārdu, mēs pārunājam Dievu vārdu, mēs kopīgi lūdzam un pielūdzam. Un mēs redzam, ka šī lūkšana, ko Jēzus ir lūdzis, ka tā piepildās arī šodien. Un tālāk šeit vēl tā. Un 26. Ir teikts, un es viņiem esmu darījis zināmu tavu vārdu un darīšu to zināmu, lai mīlestība, ar ko tu mani esi mīlējis, būtu viņos un arī es būtu viņos. Un citā vietā, ja es teicu, kas manus vārdus tur un kas paliek manos vārdos, tas ir manī un es palieku viņos. Un tālāk ir šis stāsts, vienkārši es domāju, kas ir draudzē, kad mēs atnākam svētdienā? Tas ir tas galvenais, ko mēs svinam. Mēs atnākam, mēs pieminam šeit Kristus nāvi, Kristus upuri, un to, ka mēs varam būt dzīvi šodien, to, ka mēs varam šodien būt svētīti, mēs varam piedzīvot mīlestību, mēs varam piedzīvot prieku. Un tālāk vienkārši, es lasīju tālāk šo stāstu par to, ka Jēzu, ka viņu aizved pie šī Pilāta. Un tur bija, es tā nebiju pamanījis kādreiz, bet tur bija situācija, kad šie priesteri viņi atnāca pie Pilāta un viņi neiegāja Pilāta namā, jo viņi gribēja svinēt pasā svētkus, lai viņi būtu šķīsti, lai viņi neaptraipītos. Bet Jēzu ieved iekšā, un Jēzus uzņēma šos lāsts, šo visu šo ļaunumu, un kā mēs zinām, viņš pēc tam uzņēmās. Un vienkārši tālāk mēs zinām, ka Jēzu piesita krustā, bet
tā ir viens no šausmīgākajiem veidiem, kādiem vispār cilvēki bija izdomājuši, kā sodīt citus cilvēkus. Un vienkārši es apbrīnoju to, kā Dievs bija caur Dāvidu jau psalmos, piemēram, 22. psalms, tātad pirms šī 23. psalma, kurš saka, tas kungs ir mans gans, man netrūks nenieka. Tur mēs atceramies, kad bija šī situācija, kad tātad sākumā Jāņa evaņģēlijas 19. nodaļa, kuru Jēzu piesit krustā. Tas ir 23. pāns. Bet karēvi piesituši Jēzu pie krusta, ņēma viņa drēbes un sadalīja tās četrās daļās, katram karēvim pa daļai. Tāpat tie paņēma viņa svārkus. Svārki nebija šūti, bet izausti viscaur no viena gabala. Tad tie sacīja cits citam. Tos nesadalīsim, bet metīsim par tiem kauliņus, kam tie piederēs. Tā piepildījās raksti, tie manas drēbes izdalījuši savā starpā un par manu apģērbu metuši kauliņus. Tā darīja karēvi. Un šeit ir tātad par šie raksti, šis 22. psalms. Šeit ir ne tikai par šīm drēbēm rakstīts. Un mēs zinām, ka Jēzus, kad viņš nomira, viņš teica, mans Dievs, kāpēc tu man esi atstājis? Tad ir pirmie vārdi praktiski no šī psalma. Un tas tik tālu no manas ar savu palīdzību un nedzird man saucienu vārdus. Es saucu dienā un tā tālāk šeit Dāvids rakstīs. Un šeit ir tāda arī aprakstīts tās sajūtas, kādas varēja būt Kristum. Piemēram, ap mani sastājušies suņi, ļaundaru bars mani ielēns, manas rokas un kājas ir caururptas. Es varu saskaidīt visus savus kaulus, bet viņi lūkojas mani ar prieku. Viņi dala manas drēbes savā starpā un par manu apģērbu viņi met kauliņus. Neesi tik tālo, kungs, tu mans spēks steidzies palīgā, izglāb manu dvēseli no zobena, manu dzīvību no suņu varas. Un tā tālāk. Un tad es paudīšu tavu vārdu saviem brāļiem draudzes vidū. Es tevi slavēšu. Slavējiet to kungu visi, kas viņu bīstas, Jēkaba dzimums. Lai viņam dod godu, lai viņu bīstas viss Izraēla nams. Un tālāk vēl ir. Tevi es dziedāšu lielā draudzē. Es pildīšu savus solījumus to priekšā, kas tevi bīstas. Pazemīgie ēdīs un būs pēduši, un kas to kungu meklē, tie viņus slavēs. Jūsu sirdis, lai dzīvo mūžīgi. Lai to kungu piemin un pie viņa atgriežas visas zemes malas tautu tautas, lai zemojas viņa priekšā un lai viņu pielūdz, jo tam kungam pieder valstība, viņš ir valdnieks par tautām. Un tā tālāk. Vienkārši gribēju padalīties ar šo, kad un Jēzus lūdzu, lai šī gudrība, tad, kad mēs lasījām šo lūkšanu, lai būtu gudrība. Un es vienkārši, Dievs dod savu gudrību tiem, kas viņu lūdz. Salmana pamācībās sacīts ir, ka bijība Dievu priekšā, tas ir gudrības, tā ir svētība, ja? Un, kad mēs klausāmies Dievu vārdu, tas ir gudrības sākums. Un, Dievs dod savu gudrību, un viņš sūta savus eņģeļus, kā Egils teica, eņģeļus viņš sūta. Un, šeit bija Daniela grāmata arī vienkārši. Tas ir nedaudz, tas ir iepriekšējā nodaļa, 9. nodaļā. Jo mēs zemojamies, tas ir 9. nodaļa un 18. pāns 2. daļa. Jo mēs zemojamies tava vaiga priekšā ar savām lūkšanām, balstīdamies ne uz savu taisnību, bet cerēdam un paļaudamies uz tavu lielo žēlastību. Ak, kungs paklausīja, kungs piedod, ak, kungs ņem vērā un dari to nekavējoties sevis paša dēļ, mans Dievs. Jo tava pilsēta un tava tauta abas ir nosauktas pēc tavo vārda. Un tālāk ir
kamēr es vēl tā runāju un pielūdzu Dievu, izsūdzēju savus un savas tautas grēkus un zemojos savā lūkšanā par Dievu svēto kalnu, tā kunga sava Dievu priekšā, kamēr es lūdzu pie manis steigšus laidās šurp tas Gabriels, kuru es jau redzēju agrāk savā pirmajā redzējumā un pieskārās man ap vakaru upura laiku. Tātad mums arī nākošu piekdienu būs šī vakara lūkšana, tāda Latvijas lūkšana, tas būs vakarā, tas būs, varam teikt, vakaru upura laiku. Viņš taisījās man dot paskaidrojumus un uzrunāja mani ar šādiem vārdiem. Daniel, es esmu jau ieradies, lai palīdzētu tev nākt pie īstās lietu izpratnes. Citiem vārdiem tā varētu būt gudrība. Kad tu iesāki Dievu lūgt, man atklājās Dieva vārds, un es ierados, lai tev dotu ziņu, jo tu esi īpaši iemīļots vīrs, tad tu ņem vērā šo vārdu, lai tev šī atklāsme būtu pilnīgi saprotama. Dievs atklāja savu vārdu tiem, kas viņu mīl, tiem, kas viņu piesauc. Un pats galvenais, lai mēs, arī visu šī gudrība ir laba, bet pat galvenā gudrība nekad neaizmirst Jēzus upuru. Nekad neaizmirst to, ka tā ir Dieva žēlastība, un ka mēs varam lūgt tikai pateicoties Dieva žēlastībai. Arī Jēzus viņš lūdza un viņš lūdza par šo, lai šī žēlastība būtu par tiem, kurus Dievs viņam bija Devis. Un es ticu, ka arī mēs šodien šeit mēs varam lūgt. Un Dieva žēlastība joprojām darbojās, lūkšana joprojām darbojās. Tad, kad mēs lūdzam, labos laikos mēs šo tad aizmirstam pielūgt Dievu, bet Dievu vārdu arī Dāvids teica, ka savās grūtībās ir piesauc to kungu, viņš man atbildēja, viņš man sadzirdēja, viņš man atbildēja. Tāpēc atceries, ka lūkšana nav vienkārši vārdi, vienkārši kaut kāda skaņa vai vienkārši kaut kāda dziesma, bet tas ir spēks, kas ir dots tev, tas ir ierocis, ar ko sist un ienaidnieku un pasludināt kaut kādas lietas savā dzīvē, kuras tu vēlies ieraudzīt. Halleluja! Halleluja! Tāpēc galvenais atceries, ka gribēju vienkārši šodien atgādināt, ka mēs bieži vien runājam par daudzām citām lietām, par svētībām, bet tad, kad mēs sanākam šeit, galvenais ir Kristus, atcerēties viņu nāvi, atcerēties šo cenu, ko viņš samaksāja, un mēs varam vienkārši varbūt piecelties un pielūgt viņu un pateikties Dievam, ka viņš ir mūs ievedis, ka viņš mūs ir apskaidrojis, ka viņš mūs ir ievedis šeit žēlastībā, un lai mēs varam šo vārdu, lai viņš atklāja mums katram, kad mēs lasam, kad mēs atveram, lai viņš atklāja mums šo patieso gudrību, lai viņš sūta savus eņģeļus, kā viņš sūtīja pie Daniela šo Gabrielu, un lai mūsu prieks būtu pilnīgs. Amen. Tu esi svētīts, ka tu esi šeit šodien. Dievu dzirdēt Dievu vārdu. Un vienkārši, kad tu izeji ārā, tu centies, varbūt tā būs dziesma, kas paliks tev, varbūt tās kaut kāda dziesmas vārda. Es jau esmu liecinājis, ka vienkārši, tad, kad mēs šeit jauno gadu sagaidījām, kad bija, mēs dziedājām šo dziesmu, labāk paļauties uz Jēzu, nekā likt cerības uz cilvēkiem. Ar mani tas kungs, es nebīstos vairs. Kā tas man bija iedrošinājis kaut kādā situācijā, kad atnāk kaut kāds bailes un tāda nepatīkamas situācijas. Vienkārši, tas ir spēks. Tad mēs tā varam viens otru arī uzmundrināt. Halleluja, kungs, mēs tev pateicamies. Par šo dienu, kungs, mēs pateicamies par tavu dēlu upuri. Mēs tev pateicamies, kungs, ka viņš paņēma visas mūsu sērgas, visas mūsu nastas, visu mūsu algu, kas nenes svētību, bet visus šos lāstus. Paldies tev, Jēzu, ka tu esi paņēmis, ka tu esi labais gans, kas mūs ved uz zaļajām ganībām. Halleluja, halleluja. Mēs pateicamies, kungs, par tavām svētām asinīm, par to, ka tu biji uzticams līdz nāvei, ka tu mīlēji mūs, tu redzēji mūs starp simtiem un tūkstošiem, kas nāks pie tevis. Kungs, halleluja, mēs tev pieņemam šodien, mēs zemojamies tavā priekšā, mēs pielūdzam tevi, mēs pateicamies par tavām svētām asinīm, mēs pateicamies par tavām caurruptējām kājām un rokām, kungs, ka mums šodien mums ir dziedināšana tavās brūcēs. Paldies tev, Jēzu, halleluja. Halleluja, lai tavs vārds ir slavēts. Nevis mūsu dēļ, kungs, bet tavs vārds, lai pagodināts. Mēs lūdzam arī tavā vārdā, kungs, lai piepildās tās lietas, ko mēs lūdzam ar pareizām sirdīm. Halleluja, šākā tērābā sēki tērimā sēja. Kungs, es lūdzu svētī katru cilvēku. Mēs tev pateicamies. Mēs pielūdzam tevi, mēs zemojamies tavā priekšā. Halleluja, halleluja, mēs pārdomājam tavu vārdu, mēs pateicamies, kungs.
ka tu esi lūdzis par mums. Tu esi svētījis mūs, tu esi mūs atdalījis no šīs pasaules. Tu esi mūs ielicis šajā pasaulē, bet tu esi sacījis pasargā viņus no ļauna. Kungs, mēs tev pateicamies, ka tu sargā mūs no ļauna, ka netuvosies nedienu mūs teltī, ka tad, kad mēs esam tavā pēnā, tu esi tas, kas mūs vada, tu esi tas, kas mūs pasargā. Mēs tev pateicamies, kungs, halleluja, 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 tās, mēs tev pateicamies. Mēs pielūdzam tevi, Jēzus Kristus vārdā, halleluja, lai tavs vārds, šīs liecības spēks, kungs, lai darbojas. Es svētīju katru, kungs, lai tavs vārds ir dzīvs un spēcīgs, lai tavs vārds ir tūs sirds plāksnē, lai mēs nekad neaizmirstam, kungs, tavu upuri, lai mēs neaizmirstam, lai nekādas citas otršķirīgas lietas nenostājās mūsu priekšā, neaizēno šo tavu žēlstību, kuras dēļ mēs varam būt šodien šeit, kuras dēļ mēs varam būt dzīvi, kuras dēļ mēs varam nākt tavā namā un pielūkt tevi, dzirdēt tavu vārdu, halleluja, baudīt, ka tu esi labs. Baudīt, ka tu esi labs. Dievs, tu esi labs, tu nemainies. Un nav nevienas domas, nav nekā labākā tavs vārds. Jēzus Kristus vārdā, kungs, es lūdzu, lai mēs varam baudīt, ka tu esi labs, ka tavs vārds ir labs, ka tavs vārds iepriecina, tavs vārds uzmundrina, tavs vārds dod gudrību, kā rīkoties, kādas lēmumus pieņem. Halleluja, halleluja. Kungs, mēs tev pateicamies, Jēzu. Mēs tev pateicamies, Jēzu. Halleluja, ka tu uzņēmies visus mūsu lāsts, visus mūsu slimības, visus mūsu vājības. Halleluja, halleluja. Sidarabā šakatāra masēja. Halleluja. Ja ko jūs lūksiet manā vārdā, tas jums taps dots. Ja tev vajadzīga aizlūkšana, mēs arī šodien tu var nākt šeit priekšā, mēs varam aizlūkt pa tevīm, vai tā būtu ziedināšana, vai tā būtu situācija kaut kāda tavā dzīvē, kaut kāda apstākļa, kuriem tu neredz galu vai malu vai izmaiņas. Nāc, mēs varam kopīgi lūgt, vienoties, uzlikt rokas, neveselie kļūs veseli, tā saka Dieva vārds. Tici un piepildi. Spēr šos ticības soļus, Jēzus Kristus vārdā. Un mēs varam kopīgi vēl pateikties Dievam par šo dienu. Halleluja. Halleluja, tās, mēs tev pateicamies. Ja tev vajadzīga aizlūkšana, tur droši nākt. Halleluja. Halleluja, mēs pateicamies, kungs. Ka nevis ar savu spēku, nevis ar savu vāru, bet tavs vārds ir tas, kas dar lietas. Tavam vārdam, ja tu esi uzticams, Jēzus Kristus vārdā, kungs, mēs nākam tavā priekšā. Sidarabašek.